Jums nepieciešams veikt krāsošanas darbus, tomēr laika trūkuma dēļ tas var aizņemt mūžību. Un vēl tie nērtie spaiņi, kastes, otas un rullīši, tīrā nav un izšķiešanā. Jūsu uzmanībai Paint Plus – portatīvs krāsas izsmidzinātājs, kas palīdzēs jums nokrāsot jebko, jebkur, turklāt neticamā ātri un viegli. Vienkārši spiediet pogu un Paint Plus darbu paveiks jūsu vietā. Paint Plus – tā ir krāsošana rekordīsā laikā. Viegli pārkrāsot izpalējušās un noputējušās istabas sienas. Izvēlēties vienkāršāko krāsošanas veidu un acu mirklī novecojušas lietas pārvērtiet par ko īpašu skaisti turklāt. Tagad pavisam vienkārši vecajām krāsotajām mēbelēm piešķiriet jaunu elpu. Pirms iegādājos Paint Plus, tas bija briesmīgi. Tikai iedomājieties vien par krāsošanu, jau padevos vēl nesākusi. Tagad ar Paint Plus es krāsoju pati un esmu ļoti apmierināta. Šis ir kompaktais Paint Plus krāsas smidzinātājs, kas piemērots praktiski jebkam. Sienām, žogam, puķu podiem, koka kastēm, metālam, krēsliem un dekoratīviem objektiem. Viss, kas jums jādara, ir jāsagatavo krāsa, jāuzpilda Paint Plus tvertne, jāpiespiež poga un jākrāso. Lietot Paint Plus ir neticami viegli, tas sniedz ātru rezultātu, turklāt bez liekas piepūles. To var lietot jebkurš. Tas nodrošina profesionālas ierīces jaudu un ātrumu, lai nokrāsot jebkuru rekordīsā laikā. Ar Paint Plus iespējams nokrāsot jebkuru virsmu – betonu, metālu, koku vai noklāt ar apmetumu vienā kārtā. Ja tā padomā par priekšrocībām, ko sniedz šī ierīce, man nāk prātā pirmkārt laiks, ko es ietaupu un nauda, ko es iekonomēju. Zvaniet pa ekrānā redzamo telefonu numuru un pasūtiet krāsas smidzināto Paint Plus ar rezerves smidzināšanas sprauslu. Divām rotējošām sprauslām, atslēgu sprauslu, nomaiņai, rīku sprauslu tīrīšanai un piltuvi. Nepalaidiet garām šo piedāvājumu. Zvaniet, meklējiet internetā vai Topshop veikalos visā Latvijā.